Kamēr mēs vēl runājam par tiem siltumdzinējiem, tad mēs parunāsim par liederības koeficientu arī. Grūzīm, kas ir liederības koeficients? Kad mūsu siltuma dzinējs strādā, jā, mēs viņam pievadām kaut kādu siltuma daudzumu k. Tas derās uz gāzes iekšējā enerģijas izmaiņu, dera izmainiņa. Un uz darbu. Arī nākamajā ciklā mēs atņemsim gāziņu, jau tādu darbu viņš izdarīja. Tad šotie, nu, mēs vienkārši turpinām gāziņu, jau tādu darbu izdarījām, tad mēs atņemsim gāziņu. Ja? Tad mums bija šis ceļš, un tur bija arī šādi daļiņa, ar, kas bija līdz uh, šādam leduskapim. Ja? Atņemt šo tēmu daļu un gāzi paliek savā sākotnējā stāvoklī. Tad mēs atkal pievienojam siltumu daudzumu kūnu, un atkal viņš tiek izmantots uz to, lai uzsildītu gāzi. Nu, Principā tas ir vienkārši gāzes uzsildīšana. Plus monētas darba, kuru gāzi veic. Mazliet tāds - šis ir siltuma daudzums, ko mēs patērējam. Lai veiktu darbu, jau tādā veidā mēs patarām, lai veiktu kaut kādu darbu. Šis ir darbs, tas ir enerģija, kur tika liederīgi izmantota. Šis ir vienkārši uzsilšana, enerģija, kur netika liederīgi izmantota. Mēs to metam prom mūsu leduskapī. Ja? ja mēs gribam uzzināt, cik liela proporcija. Tikai izmantota enerģija, nu, tikai izmantota liederīgi. Lai to izdarītu, mēs darīsim tādu situāciju. Liederības koeficients apzīmēs šādu burbuļsaktas. Mēs sadalīsim darbu, kurš tika veikts ar kūku visu enerģiju, ko mēs pievadījām pie, pie mūsu gāzes. Tikai tādiem psiholoģijām. Pamainot vietā dažas lietas, mēs to varam pierakstīt šādi. Q minus delta U Jā, jau tas ir darbs vienkārši iekšā. Dažreiz tas tā, ka nu, cilvēkiem vienkārši patīk apzīmēt visādas lietas ar dažādiem būrķiem, un tad viņi izsaka. Mēs izdomājam šādi. Mēs apzīmējam siltuma daudzumu, kas nāk pie gāzes, ar knuģi. Tā siltuma daudzums, kurš aiziet uz uh, lakaoka, mēs apzīmēsim ar knuģi. Vienkārši viņam tā patīk darīt. Ja? Tāds man ir otrs, un mums ir jauns, jauna formula, kas ir tieši ar tiem pašiem. Burt, no nu, burtiem, bet pāriņķiem uh, uz jauniem. Nu, Tāpat tā arī formula, vienkārši pāriņķi, jau tādā formulā. Kā divi būtu divi, divi dalīts ar ku viens. Tā ir tā pati formula, vienkārši pateikta ar citādiem vārdiem. Jā, tāpēc vienkārši vajag skatīties uz to, kā uh, cilvēki nosauc to vai citu. Sākt ar šo tēlu formulu un vienkārši saprast, kas jūsu uzdevuma ir, ku viens, ku divi, kas ir q, kas ir delta, u, kas ir darbs, un tad jūs vienkārši atradīsiet uh, lietderības koeficientu.